Re, viss ēters ir te! Dažu restorānu un kafejnīcu īpašnieki izlēmuši savus uzņēmumus slēgt. Citi vēl cer uz tūlītēju energoresursu cenu griestu noteikšanu. Nozars pārstāv brīdina, ja situācija nemainīsies, ēstuvju slēgšana var būt plaša, un vēlāk tas ietekmēs visu valsts ekonomiku. Šī ir atvadu vēstule. Augusts būs pēdējais pilnais mūsu darbošanās mēnesis. Septembrī Beko slēdzas pavisam ciet. Tā sociālās saziņas vietnē Facebook pēc 4 gadu darbības pavēstīja Cēsīs iecienīta itāļu restorāniņa saimnieki. Klienti komentāros neslēpj vilšanos. Paldies, Beko! Mums pietrūks labākās picas Cēsīs un piparmētru saldējums. Tiešām žēl! Paldies jums par ieguldīto darbu, rūpēm, mīlestību un gardajām maltītēm. Cik žēl, ka Cēsīs vairs nebūs Itālijas sajūtas. Nevēlēdamies runāt kameras priekšā telefona sarunā ar RTV, picērijas īpašnieki saka, saņēmuši augusta rēķinus un sapratuši, ka nevēlas iedzīvoties parādos. Līdzīgā noskaņojumā slēgtas Valmierā populārā restorāna Vecpuises durvis. Izmisumu neslēpja arī citu ēstuvu īpašnieki. Es stāstu pa viena restorāna rēķina bija 1800 eiro, tad sākās karš, viņš bija 3,5 tūkstoši, tad jūnijas, jūlijas viņš bija 5,5 tūkstoši, ja? Tas ir tikai par elektrību. Ja? Un mēs saprotam, nu ir karš, ir grūti, okei, okay, aizmirstam par peļņus, piepūšam vaigas, tas ir jāaiziet cauri. Augusta rēķins bija 9200. Ja, tātad tas noslauka, vienkārši noslauka veselo saprātu. Endijs Bērziņš stāsta, ka elektrības rēķini kļuvuši astronomiski par spīti tam, ka patēriņš dažādos veidos samazināts par aptuveni 10%. Šis piemērs ilustrē situāciju visā nozarē, kurai melnā līnija sākās jau Covid-pandēmijas laikā. Kā arī ietekmē krīze padziļinājusies gan turistu skaita apsīkuma, gan enerģijas resursu dārdzības dēļ. Taču atbalsta mehānismi netiekot līdzi. Un arī nodokļu sloks atšķirībā no citām Eiropas Savienības valstīm ēdināšanas pakalpojumiem neesot samazināts. Periods ir ļoti ilgs, un tas jau ir tā kā iet uz izturību. Un, protams, kādā brīdī var būt jau nu, sērija veida šie te izstāšanās no spēles. Šeit vēl, protams, rodās daudz jautājumu par mūsu konkurētspēju reģionā, jo ja lietuviešu uzņēmēji ir konkurētspējīgāki dēļ šīs samazinātās likmes, vai igauņu uzņēmēji konkurētspējīgāki, jo viņi vieglāk ir pārdzīvojuši šo pandēmijas periodu, ierobežojumi bijuši mazāk, tie bijuši maigāki, tad nu, ir liels risks pastāv, ka šie uzņēmēji ienāks mūsu tirgu, mēs visi esam vienotā kopīgā tirgu, pārpirks mūsu uzņēmumus, kas šobrīd arī notiek. Nozars pārstāvji akcentē, lai izvairītos no kraha, vajadzīgas izmaiņas nodokļu sistēmā, kā arī atbalsts mājsaimniecībām, lai cilvēkiem taupības nolūkos nenāktos pilnīgi atteikties no paraduma ēst ārpus mājas. Izskan arī pārmetumi energoresursu piegādātājiem par pelnīšanu uz sadārdzinājumu rēķina. Tenī pat laikā, ja Latvijas gāze peļņā debesīs, Latvenergo augustā, es varu pateikt, augustā būs vēsturiski 100%, es jums dodu garantiju, ka būs vēsturiski vislielākā peļņa vienu mēnešu ietvaros, kas ir valsts uzņēmums. Ēdināšanas uzņēmumu pārstāvi ierosina piegādātājiem noteikt energoresursu cenu griestus un rīkoties nekavējoties, nevis kaut kad nākotnē. Citādi jau drīz pannas un katls nākšoties likt pie malas. Zāne Eniņa, Rēnis Žagariņš, Zemes televīzija.